Vai aizvācot no Rīgas centra pieminekļus totalitārisma slavinātājiem un okupācijas īstenotājiem, mēs tīrām māju vai patiesībā izplēšam lapas no vēstures grāmatas? Šādas asas viedokļu sadursmes risinājās Rīgas domes pieminekļu padomes sēdē. Diskusijas ilga 3 stundas, un to laikā pieminekļu padome mainīja arī dažus pirms gada pieņemtus lēmumus. Par padomes lemto plašāk stāsta Zanda Ozola Balode. Viens no Rīgas pieminekļu padomes sanākšanas iemesliem ir iesniegumi lūdzot demontēt un pārvietot vairākus Rīgas pieminekļus. Padomju militārā kompleksa izstrādātājam Mstislavam Keldišam, rakstniekam Andrejam Upītim, kurš lūdza Latviju uzņemt padomju savienības sastāvā, rakstniekam Sudrabu Eģum, patvaļīgi uzstādīto Annas Saksas pieminekli, kā arī plāksni Jānim Zutim un vēl dažus. Tie ir cilvēki, kas nav bijuši vienkārši kolaboranti, bet tie cilvēki, kas ir aktīvi īstenojuši Latvijas okupāciju. Vēsturnieki šādi uzskaita iemeslus par katru, kura pieminekli publiskās atmiņas centra ieskatā vajadzētu demontēt un pārvietot. Aicinājums no kanāla malas aizvākt Aleksandra Puškina piemineklis savukārt saistīts ar to, ka dzejniekam nav saistības ar Latviju. Diskusijas starp padomes locekļiem izvēršas plašas un asas. Tas ir par to, ka neviens no šiem pieminekļiem Rīgā neatrastos, ja Latvija nebūtu padomu savienības okupēta. Mēs tīram savu māju un padarām to tādu, kādu mēs to gribam redzēt nākotnē. Es šeit neredzu mājas tīviešanu, es šeit redzu to, ka mums vienkārši mūsu vēsture ir kā grāmata, un kuras mēs vienkārši mēģinām izplēst kaut kādas lapus sarā. Pēc mums apmērķis kaut kāda vēl jauna vāra pēc 100 gadiem un nojauks Nacionālo bibliotēku vai kādu vēl objektu. Rīgas domes pieminekļu padomē nav tikai deputāti. Vairums tās locekļu ir savas jomas eksperti, piemēram, mākslinieki, tēlnieki, vēsturnieki, pilsētplānotāji. Pieminekļu nojaukšana ir ļoti aizraujoša lieta. Viņa tāda, tā kā lai saka, hormonāls fons ļoti, ļoti pateicīgs tam visam. Un jo vairāk jauts nost, jo vairāk gribās. Un kurš nākamais? Jā. Tā vēlēšanās visu šobrīd to mūsu kolektīvo atmiņu tā noslaucīt, tīrīt māju. Tomēr vajag padomāt. Diskusijā iesaistās arī Latvijas okupācijas muzeja direktora Solvita Vība. Es laikam tomēr gribētu redzēt, ejot uz universitāti, uz Jāņa Endzelīna 150. Dzimšanas dienas svinībām pieminekli Jānim Endzelīnam un nevis Keldišam. Paldies! Pēc spraigām 3 stundu garām diskusijām pieminekļu padomi lemi, ka pieminekļi Mstislavam Keldišam, Andrejam Upītim un Aleksandram Puškinam būtu jādemontē un jāpārvieto, tāpat jāaizvāc arī sienas plāksne Jānim Zutim un patvaļīgi uzstādītais piemineklis Annai Saksai. Vienlaikus padomi lemi, ka Barklē de Tolli un Sudrabu Eģus pieminekļi būtu jāatstāj. Padomes lēmums gan ir tikai konsultatīvs, par pieminekļu likteni būs jālemj domes deputātiem. Piebildīšu, ka pirms sēdes pie pašvaldības varēja vērot arī viena cilvēka piketu. Natālija Ābola protestēja pret pieminekļu demontāžu. Zanda Ozola Balodīgus Graudiņš, Latvijas televīzija.